pēc ārējā tēlojuma es noteikti varētu saņemt Oskaru par labākās lomas aktrisi. Ja? Jo man pat viena skolotāja pateica, kad es teicu, es laikam iešu mācīties Bībeles skolā, viņa saka, kāpēc tu jāiet Bībeles skolā? Tu jau pat vienietiņi esi kā Dievs. Ja? Tad jūs redziet, man pat Dieva lomu piešķīri. Ja? Bet tā jau tas nebija, tā jau manā iekšienē tā tas nebija. Un Dievs zina visu, ja cilvēki domāja, kad esmu ļoti laba, tad Dievs zināja, ka tā tas nav, un ka man ir vajadzīgs labais, kas man varētu izmainīt. Un šis psalms man arī bija pašā sākumā kā tāda liela atklāsme par to, ka kā Dievam var uzticēties, ka viņš ir labais tēvs. Viņš saka, ja mēs lasām psalmu, jā, kungs, tu izproti mani visos sīkumos un mani pazīsti. Tas bija pirmais solis arī, kad es sāku pati aptuveni kaut kādu 13 gadu vecumā meklēt Dievu, es Dievu iepazinu vispirms kā tēvu. Varbūt tāpēc, ka man pašai nebija šīs attiecības ar tēvu. Bet man īpaši neko nesaistīja ne Jēzus, nezināja kaut ko par svēto garu, bet man bija šis tēvs debesīs, kurš man aizstāv, kurš par mani parūpējās, kuram es varu uzticēties. Un tikai vēlāk Dievs man atklāja, ka ir vēl Jēzus, ka ir svētais gars. Tad tas bija pirmais solis, kad es izpratu Dievu kā tēvu. Un es sapratu, ka viņš izprot mani visos manos sīkumos un mani pazīst. Viņš zina, vai es, tad tu zini, vai es sēdu, vai ceļos, tev ir skaidrs manas domas jau no tālienes. Bieži vien mēs sēžam dievkalpojumā, un mums liekas, ka lielām acīm skatāmies uz mācītāju vai sludinātāju, bet īstenībā prātā kaut kur ceļojam, ja? Ja esam pasauli apceļojuši, lielveikals izstaigājuši, atlaides apskatījušies. Ja? Bet Dievs, viņš redz mūsu domas no tālienes. Tad, kad mēs esam sanākuši Dievu namā, mums tomēr tās domas ir jāsavāc un jādomā par Dievu vārdu. Vismaz. Un viņš saka, vai es eju, vai es guļu, tu esi ap mani, un tev ir zināmi visi mani ceļi, jo nav vārda uz manas mēles, kas tev, kungs, nebūtu zināms. Un jā, nu labi, vēl tālāk. Tu esi ap mani no visām pusēm, tu turi savu roku pār mani, šī atziņa man ir pārāk brīnišķa un pārāk augsta, es nevaru to saprast. Bija interesanti, kad šo psalmu es lasīju, es sāku pārdomāt, tad, ja Dievs zina pilnīgi visu, viņš zina, ko tu dari toaletē, viņš zina, ko tu dari vannas istabā. Viņš visu zina, saprot, viņš visu zina. Es sāku saprast, ka mēs bieži vien nepieļaujam tā doma, ka Dievs pārzina pilnīgi visus sīkumus. Ja? Nu, tad man tā likās tā bišķi nēr tā doma, bet es domāju, bet Dievs mūs ir radījis un viņš zina visu mūsu vājības, visu mūsu trūkumus, pilnības un visu pārējo. Dievs zina par mums. Man ir zinām visi tavi ceļi, viņš saka. Un zin, kas vēl vairāk. Es jau kuldīgā prasīju, man neviens nepacēla roku. Kurš no jums ir mēģinājis saskaitīt savus matus uz galvas? Ir kāds? Pat, man liekas, friziers nav spējīgs saskaitīt visus matus uz galvas. Ja? Bet Dievvārds, es zinu, ka Dievvārds ir paties, un Dievvārds nerunā kaut kādas muļķības, viņš saka... Pat var pierakstīt Mateja 10. nodeļa, 29. pants, ka viņš saka, pat visi tavi galvas mati ir saskaitīti. Dievs pat tādos smalkumos zina. Un, mīļās dāmas, Dievs zina arī, cik jums sirmie mati ir, ja? Pat ja jūs viņus nokrāsojat, ja? Dievs pārzina pilnīgi visus sīkumus. Un pat Dāvids saka, man grūti to aptvert, ja? Man grūti to saprast, cik tālu Dievs mūs pārzina un redz. Un vēl tad viņš saka, kur lai es aizeju no tava gara, kur lai es bēgu no tava vaiga, ja? Un tad viņš tur pārskait vietas, vai kaldos kāpt, vai ellē kāpt. No Dieva nevar aiziet. Dieva gars tevi zina un tevi redz visur. A kāpēc tas tā ir? Kāpēc Dievs zina tevi? No tāpēc, ka tu neizcēlies no pērtiķiem, ja?
tad pētiķi teica par tevi zināt visu. Ja? Bet Dievs tevi ir radījis. Dievs tevi ir radījis un veidojis, un tāpēc viņš tevi pārzina. Mēs jau smējāmies arī kundīgā to piemēru stāstīm. Tad, kad tev saplīst, piemēram, leduskapis, nu kur tu viņu neesi salabot? Nu, pie zobārsta, vai ne? Ko? Nē, ja? Andris Maigal, viņš ved pie zobārsta salabot. Kad tev kaut kas saplīst no tādām ierīcēm, tu viņu ej pie tā, kas to pārziņ vai kas to ir ražojis, tu nes uz savu garantiju un saka, man saplīsi, ja? Nedod Dievs, tu iestumt savu leduskapi pie zobārsta un teikt, tagad salabo man, ja? Tas būtu galīgi nepareizi. Mums, tāpēc arī tad, kad mums kaut kādas ir vainas mūsu dvēselē vai mēs netiekam ar sevi galā, mums nav jāiet pie kaut kā cita, kā vienīgi pie savu radītāju. Mums jāiet pie savu Dieva un jālūdz, lai šīs lietas tiek sakārtotas. Bet bieži vien mēs daram citādāk. Mēs aizējam pie cilvēka, aizējam pie miesnieka, ja? Un saka, man sāp dvēseli, ja? Un ko viņš tev izdarīs. Ja? Mums jāiet pa pareizu adresi. Ja? Ja tev kaut kāda ir vaina, tev ir jāiet pie savu radītāju. Un, lai pārliecinātos tam, ka es te nestāstu muļķības, varbūt visu laiku es ticēju, ka no pētiķiem es radies, tad jāatšķir pirmā Mozus, pirmā nodaļa. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla, viņš to radīja vīrieti un sievieti, viņš radīja. Viņš radīja, ja, tevi un mani un brāļus un māsas, ja. Es bieži vien pārdomāju par to, kāpēc mēs nelūdzam mūsu mamma debesīs, ja. Es pārdomāju to, ja, mēs lūdzam mūsu tētis debesīs, ja. A, kur tā mamma paliek, ja, mūsu mamma? Mūsu mamma debesīs, ja. Bet redziet, cilvēki veido savas tradīcijas, viņi ir izveidojuši savu mammu. Viņi paņēma Dievu māti, ja, Jēzus māti un uztaisīja par Dieva māti, ja. Nu, viņi, tāpēc, ka citi saka, nu, pie sievietes esot vieglāk, tā kā pieiet, ja, un sievietei kaut ko izstāstīt, ja, bet, nu, tas nav pareizi. Tas nav pareizi, tas nav bibliski, ja. Ir tēvs un... Es nezinu, no kurienes tas ņēns, bet es zinu, ka zinātnieki Bībelē stāsta, ka Dievā ir abi šīs puses. Šī sievišķā puse un vīrišķā puse, ja? Ka viņš ir arī tikai mūsu mamma, ja? Bet nu, mēs viņu nesaucam par mammu. Ja? Jo arī te viņš teica, pēc savas līdzības viņš ir radījis vīrieti un sievieti. Tad kuram vairāk līdzīgāks? Vīrietim vai sievietei? Ko? Nu, abiem, ja? Ja abiem viņš saka, gan vīriet, gan sieviet pēc savu tēlu, tad viņā ir gan vīrišķā, gan sievišķā šī puse, ja? Ja tev vajadzīga mamma, tad tu ar to var atrast Dievā, ja? Jo ir tā rakstvieta arī, svētais gars atgādina, kad, ja māti un tēvs tev pamest, tad es tev nekad nepametīšu, ja? Jo tu esi ierakstīts manās plaukstās. Kad Dievā ir atrodama gan šī mammas puse, gan tēta puse, ne? Tātad, Dievs tevi ir radījis pēc savu tēlu un līdzības. Dievs saka tālāk, pirms es tevi radīju, tavas mātes miesās, es tevi jau pazinu. Meklējam rakstvietu Jeremijas pirmā nodaļa. Jeremijas pirmā nodaļa. Ceturtais pants. Par mani nāca tā kunga vārds, kas man sacīja, pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu, un pirms tu piedzim no mātes miesām, es tevi svētīju un tevi izredzēju par pravieti tautām. Pirms mēs piedzimām. Dievs grib pateikt to, ka viņš tevi pazina, vēl tad, kad tu biji sēkla, var teikt, ja? Viņš tevi pazina. Un... Ja tev mammai tēci pateicis kādreiz, ka mēs tev negribējām, nu, tu esi kļūda, tu mums tā sanāci, tā nav taisnība. Ja Dievs saka, ka es tevi jau izredzēju, pirms es tevi radīju. Katram cilvēkam, kurš ir piedzimis, ir Dieva plāns, ir Dievs par tevi rūpējis, Dievs tevi pazīst. Tā ka nekad nesaka sev, es esmu kļūda, pat ja tev to ir kāds teicis, tu to salauzi, Jēzus Kristus vārdā. Tu neesi kļūda.
Neviens no mums šeit nav kļūda. Un neviens no mūsu bērniem nav kļūdas. Un nekad nerunājiet tādas vārdas par saviem bērniem. Ja? Jo Dievs saka, tad vēlreiz pirms es tevi radīju mātes miesās, es tevi jau pazinu. Un pirms tu piedzim no mātes miesām, es tevi svētīju, tu vēl esi svētīts. Tikai tev ir jāiet tajā aicinājumā, tev ir jāiet šai ceļā. Un es tevi izredzēju par pravietu tautām. Varbūt negluši par pravietu katru vienu no mums, bet kaut kam Dievs tevi ir izredzējis. Vēlreiz Dievs grib apstiprināt, ka tu nebija kļūda, jo visas tavas dienas ir ierakstītas viņa grāmatā. Tas pats 139. psalms, es te ņēmu un aizšķīru, bet tur ir pateikts, ka pilnīgi katra diena tava ir ierakstīta Dieva grāmatā. 139. psalmu tu mājās var pastudēt un iepazīt, kāds tad ir tavs tēvs, tavs Dievs. Un man palika. 15. pants. Manas būtnes veidojums tev nebija apslēpts, kad es slepenībā tapu radīts, zemes dziļumos veidots. Tavas acis mani redzēja kā bezmiesas iedīgli, un tavā grāmatā bija rakstītas visas manas dienas, jau noteiktas, ka to vēl nebija it nevienas. Grūti to aptvert, vai ne? Par tevi jau ir sarakstīta grāmata, bestsellers par tevi ir sarakstīts. Tavs liktenis. Dievs jau teica, ka pirms tu piedzim, es tevi jau svētīju. Un bieži vien sātans mums tik daudz melus sastāsta vai cilvēku tradīcijas un kaut kādu paradumu, ka mēs nejūtamies nemaz tik svarīgi un vērtīgi, ka mēs jūtamies drīzāk nevērtīgi ja, un nevajadzīgi. Un kad, Dievam jau nav, es ir pastāstīt jā vienu notikumu par to, ka Dievam, nu, viņam jau nav laika dēļ manas. Man draudzinēja mamma. Viņa negribēja ticēt Dievam vispār, bet vienreiz viņa piekrita savai savai meitai atnāk līdz uz dievkalpojumu. Un tas dievkalpojums bija tik skaists un tik labi, un viņa saka, tas vārds tik brīnišķīgs, bet tad, kad aicināja pieņemt Jēzu, viņa neizgāja priekšā. Un pašās beigās mēs prasījām, es saku, nu rotu stand, kāpēc jūs neizgājāt priekšā? Man bija kad 14-15 gadu, Jēzus pieņēma, tik skaists vārds bija. Viņa teica, zini, vienetiņa, es negribu traucēt Dievu, Dievam nav laika dēļ manas. Man tas tā, es tā samuls, ka man nebija vairs ko pateikt, ja? Un tā vēl šobaldi dienas šīs ievietas staigā, ja vēl Jēzus nepieņēmas, viņai uzskatīja, ka Dievam nav laika, viņam jau ir cits lietas, ko darīt. Viņam Āfrikā bērni jāpaēdina, ja? Viņam nav laika dēļ manis, bet tā nav patiesība, ja? Dievs saka, man ir grāmata priekš tev sarakstīts, bet tev ir jāiet šajā plānā. Un pat zinu to, ka, es zinu, ka daudz sapņo, o, kaut kas būtu piedzimis Amerikā. Jā, es būtu tagad varbūt bagāts, es būtu laimīgs tagad, ja es būtu Amerikā piedzimis. Bet zini, Dievs ir tas, kas noliek vietu, kur tev piedzimt, un laiku, kad tev piedzimt. Tu varbūt domā, ka es varēju būt princes, lielāk leitā staigāt, vai es būtu princes, būtu jā, es ar baltu zirgu, jā, man būtu bijuši tur tāds biks un tāds liels zeķis, jā, nu kā 15. Gadsimtā, jā. Varbūt tu to sapņo, bet Dievs zina, kurā laikā tev bija jāpiedzimst. Tev nebija tajā laikā, kad liels kurps un zeķis, un kad cilvēki nemazgājās, viņi vienkārši nokasīja nost visu savus netīrumus, vai ne? Tur bija gan skaistums, jā, gan nesmukums, bet Dievs nav ļāvis tev piedzimt tajā laikā. Ja, citu vēl stāst, nē, es esmu pārdzimis, es kādreiz biju tur Ēģiptes princes, ja, vai vēl kaut kas. Muļķības, ja, nav tādas pārdzimšanas Bībelē. Tu esi nolikts šim laikam, šai vietai, šai zemē. Un netic man, pastīsimies Dievu vārdām. Apostuļu darbi, 17. Apostuļu darbi, 17, 26. Viņš licis visām tautām celties no vienām asinīm un dzīvot pa visu zemes virsu un nospraudz noteiktus laikus un robežus, kur tiem dzīvot, lai tie meklētu Dievu, vai tie viņu varētu nojaust un atrast, jebšu viņš nav tālu nevienam no mums. Tātad viņš licis visām tautām celties no vienām asinīm. Es jau kuldīgā te izaicinājumu prasīju, kas tās ir par asinīm. No kurām asinīm mēs esam izcēlušies?
Inga nesaka, tu zini tagad atbildi. Andrs arī zināja. Jums ir varianti? Abram? Nē, bišķi atpakaļ vēl. No vienām asinīm mēs esam cēlušies. No Ādama. Tas ir Ādama asins. Dievs mūs radīs caur šo Ādamu un ne mūsu dēļ, ne mūsu vainas dēļ mēs piedzimstam grēcīgā miesā. Ja? Ādams, mēs esam caušies no viņa asinīm, viņš ir nolicis mūs šajā laikā, viņš ir nolicis šajā vietā, Latvijā, Ventspilī vai Kuldīgā vai vēl nezinu, kur, kur tais piedzimst. Viņš mūs tur ir nolicis. Un viņš, ko viņš tālāk dara? Ar to jau nepietiek, ka tu esi piedzimst grēcīgs caur vienām Ādama asinīm. Viņš saka tālāk. Lai dzīvot pa visas zemes virsu, nospraudz noteikts laiks un robežas, kur tiem dzīvot. Lai tie meklētu Dievu. Tu esi nolikts, ik viens cilvēks ir nolikts, lai meklētu Dievu. Lai tie varētu viņu nojaust un atrast, jeb šo viņš nav tālu nevienam no mums. Kā jau es stāstīju, šīs viss nebeidzās ar šīm vienām asinīm. Ja? Ar Ādama asinīm nebeidzās. Dievs tev ļauj iet tajā atbildē, ko mana Inga deva, viņa teica, tas ir Jēzus asins, jo viņa jau ir atzīmusi, viņa zināja, ka ir Jēzus asins, ja? Jā, Dievs atdeva savu dēlu, Jēzu Kristu, lai caur viņa asinīm mēs varētu iet šajā liktenī, ko viņš raksta mums, ko viņš raksta šajā brīnišķīgajā grāmatā priekš tevis. Un visas tavas dienas ir ierakstīts šajā grāmatā. Un vēl, ja tu nezini, bet katru Man liekas, katru svētdienu mācītāji liek pagriezties pret savu tuvāku un pateikt, tu esi brīnišķīgi radīts, vai ne? Ir tā? Ir, vai ne? Un tas arī nav mācītājs izdomājums. Viņi nepiecēlās vienu rītu un pateica, es tagad visiem pateikšu, ka viņi ir brīnišķīgi radīti, jā? Jā, pielīdīšu, ja, kā viņi saka. Nē, tas ir rakstīts Dieva vārdā. Un te jau, man liekas, es nezinu, vai puišiem un vīriešiem ir tādas problēmas pieejot pie spoguļiem, Bet sievietēm un meitenēm parasti ar spoguli ir konflikts. Tā ir, vai ne? Bet Dievs saka, tu esi brīnišķīgi radīts, atkal netic man. Te pašā 139. Psalmā. Tas kā visu laiku es te šķirst tas priekšas atpakaļ, bet es tā, lai jūs neaizmigtu, ja? Dievnamā jāstrādā, jāšķirst bībeli vai telefonā jāvēr vaļā, lai tās domas, ko Dievs redz no tāliens, neiet projām, ja? Es te teicu, psalms 139. Un 14. Pants. Pat Dāvids to saka. Es tev pateicos, ka es esmu tik brīnišķīgi radīts, brīnišķīgi ir tavi darbi, man dvēsele to labi zina. Tu esi brīnišķīgi radīts. Tu esi īpašs. Paskatoties spogulī, tu neatradīsi nevienu līdzīgu sev. Ja? Dievs saka, tu esi brīnišķīgi radīts. Es jau pastāstīt par to, kāds nu, mēlus sātens nes mums mūsu dzīvē. Man bija arī kaut kādi 11 gadi, un es biju ļoti tieva. Es biju tik tieva, ka es ar abām rokām savu vidukli varēju apķert. Un es izgāju sētā pie meitenēm, es aplieku tās rokas ap vidukli ar abām. Meitenes, cik es esmu resna! Ak, dieniņās, cik es esmu resna! Un tā es arī domāju. 11 gados, ja? Tie bija sāteni meli, ko ieraugot spogulī. Iedomājies, ar abām rokām es aplieku sev apkārt, un es esmu resna. Nu, jums jāsmējās, jā, jums jāsmējās, bet tā ir tā domāšana, kad sātens mums dod. Un es nezinu, vai tas bija viens no tiem iemesliem, vai bija kaut kāds nepilnības, kas man pusauģu gados tikai pat gribējās izdarīt pašnāvību. Ja, liekas, es neesmu tāds, kāda man vajadzētu kādu, es gribētu sevi izskatīties. Ja. Bet, ko Dievs saka? Ko Dieva vārds saka? Tu esi brīnišķīgi radīts. Un tepat rakstīts tā, ka es esmu brīnišķīgi radīts, lai tu par sevi tā runātu. Ka tu pieeji pie spoguļa, un tev tur tas pretīgi skatās nepatīk, viņam saka, es esmu brīnišķīgi radīts. Ja, es esmu brīnišķīgi radīts. Man ir tāds deguns, kā nevienam. Jā. Ir. Mums ir jāpaļaujās uz to, ko saka Dieva vārds. Jo sātens grib mūs sagraut. Jā. Viņš negrib, lai mēs ieejam tajā
grāmatā, ko viņš raksta par mums. Viņš negrib. Viņš grib, lai mēs domājam galīgi nepareizas lietas. Jo Dievs mūs ir veidojis, mēs esam brīnišķīgi radīti. Un, labi, paliksim sevi malā, parunāsim atkal par Dievu, par Tēvu. Tie, kas Dievu nepazīst, bieži vien domā, ka Dievs ir pirmkārtam neskapēc bārdains, ja, bārdains onkulus, un citos saka, viņš sēž uz mākoņu malus. Ja. Nu, jā, es bieži vien zēju, nu, dieviņš, jā, dieviņš, kāds ir tavs dieviņš, jā, un gar bārdiņ, un viņš sēž uz mākoņu, tas skatās, jā, uz mums, jā, noraugās. Bet vai Bībele tā stāsta? Jūs vakar dzirdējāt pērkonus un zibeņus? Dzirdējāt, jā, kādam ir baila vai ne? Man, es nezinu, kāpēc, bet no tā laikā mēs pazīst Dievu, man nav vairs baila ne no pērkona, ne no zibens. Nu, ne jau tāpēc, ka man uzvārds ir pērkona arī, ja? Ka tas mans radinieks. Ja? Bet tāpēc, ka Bībele arī ir teikts, ka pērkonā atskan Dieva balss. Kāpēc man ir jābaidās kā bērnam? Vai tad, nu, es nezinu, tad tēvam ir jābūt nenormālam, ja? Ja viņš gribētu savus bērnus saspert, sasist, ja? Skriet pakaļ ar zibenu un mest. Ja? Tāds nav debes tēvs. Nu, nav jābaidās, es zinu, ka pat viens teica, tad, kad zibens, tad vajagot smaidīt. Ziniet, kāpēc? Es skatījos fotogrāfē. Vai zibspuldzi, ja? Un kopš tā laika man ir tāda saprašana, ka Dievs, viņš ir mans tēvs, un viņš man pār nedarīs kā savam bērnam. Jo Dievvāda arī ir teikts, ka jūs ļauni būdami gribat saviem bērniem labu darīt. Un viņš saka, tad, kad bērns tev lūdz zīvi, nu, tu neej uz mēžu paņem čūsku un iedod bērnam, re, ka tev zivs, jā. Nu, tad atkal ir jāiet kaut kur ārstēties, vai ne, tādam tēvam, bet normāls tēvs vai māte saviem bērniem grib dot labs dāvans. Un viņš saka, jūs ļauni būdami to gribat darīt. Tad cik vēl vairāk Dievs, kas ir labs, cik viņš grib tev labu darīt? Kāpēc tu baidies, ka zibens vai pērkons tev iespērs? Ja tas ir no Dieva, ja, ja Dievs rada šos pērkonus un zibeņus, tad tev viņš nespērs, nebaidies. Ja? Tu esi viņa bērns. Nomierināja. Es saku, man kādreiz arī bija baila. Es zinu, ka mēs maziņi glīdām apakšā zem galdu, pārklājām deķi, lai nedzird tās skaņas un neredz tos zibeņus. Ja? Bet pēc tam, ka man atnāca šie saprašanas, nebaidos. Es pat, godīgi sakot, izbaudu to situāciju. Man patīk. Es redzu, ka es redzu to zibeni, es vienmēr tiešām smaidu. Un es saviem meitai arī saku, man vidēja meitai arī bailes, saku, tu smaidi, saku, Dievs tev fotografē. Ja? Tā kā atcerāmies to, ka nevajag baidīties. Dievs nav tāls un Dievs nav dusmīgs, bet viņš tev mīl. Un viņš vēlas izliet pār tevi savu mīlestību. Nu, tad jāmeklē pirmā Jāņa vēstule, kur ir daudz par mīlestību stāstīts. Pirmā Jāņa vēstule, 4. Nodaļa. Jo ne visam vajag ticēt tikai, ko cilvēki saka, vajag pārbaudīt. Tāpēc ir jālasa Bībele, ir jāšķirst, ir jāmeklē, ir jāzina, ko Dieva vārds saka. Ja? Jo, te aizies mājas teiks, Dievs man vienēt teica, ka tu man mīli. Ja? Labāk atrod to vārdu un pamatojieties uz vārdu. Ja? Tātad 1. Jāņa 4.16. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai. Kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā un Dievs viņā. Dievs ir viss caur mīlestību. Bet tā nav tāda uķi-ķuķi mīlestība, ja? Kad ir, jā, tāds uķi-ķuķi, ja? Man visiem izpatīkoša mīlestība. Tā nav tāda. Tā ir mīlestība, kas tev pamāca, ja? Mēs varam saviem bērniem visu laiku, viņš gribēs pie mums bāst pirkstu ugunī, tu teiksi, neliec. Tu teiksi, neliec ugunī pirkstu, jā. Tu būsi stingrs, jo tu zini, ka bērnam tas nāks par sliktu. Tad atceries, Dieva mīlestība nav uķi-ķuķi mīlestība, jā. Tā ir normāla mīlestība, kas tev pamācīs, tā ir normāla mīlestība, kas tev vadīs, tā ir normāla mīlestība, kas tev samīlēs, ka tev būs vajadzīgs, jā. Bet nevienmēr tā ir tāda, jā, ka tev gaudīs pa spalvai. Jā, tu atceries, Dievs neglaud pa spalvai vienmēr. Jo ne mēs zinām, kā Dievam ir jārīkojās. Dievs zina, jā. Lēdzkaps nevar tev pateikt, es tagad gribu, lai tu manī liec desu, bet neliec manī pie olas, jā. Es negribu olas, ka manī liek, jā, ka nesasmērējas kaut kas,
Ja? Tu esi, Dievs labāk zina, vai tas, kas to ledskapu lieto, viņš labāk zina, ko tur likt un ko tur nelikt. Ja? Karstu zapti nelikt, un vēl kaut ko, ko nevar likt, to nelikt iekšā. Ja? Tāpat arī Dievs labāk pārzina, ko tev viņa radībai vajag. Tad viņa mīlas tie, viņš tev mīlas. Mīl. Un kāpēc viņš tev mīl? Tāpēc, ka tu baigi labais esi? Vai tāpēc, ka tu baigi labi kaut ko esi izdarījis? Viņš mīl tev tāpēc, ka viņš ir tavs bērns. Tu taču ar saviem bērniem tā nedari, kad, piemēram, man Lindiņa tagad kaut ko nostrādā, es viņu tagad izlieku aiz durvīm, tu vairs neesi mana meita. Tā taču nedara vecāki, vai ne? Vecāki sarāj, vecāki pasaka, tā nedrīkst darīt, bet ārā no mājas mēs viņu neliekam. Viņš tomēr paliek mūsu bērns. Un Dievs arī tāpat dara. Viņš saka, es tev mīlu, es tev gribu parādīt savu mīlestību, un es tev mīlu tāpēc, ka tu esi mans bērns. Es tev esmu tā dzemdinājis, es tev esmu radījis. Un vēl tie pašā Jāņa, tikai trešajā nodaļā ir pateica, ka pēc Dievs mūs mīl. Redziet, tādu mīlestību Tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un mēs tādi arī esam. Tur pateikt, es esmu Dieva bērns. Amen. Es tāds arī esmu, ja? Tāda mīlestība Tēvs man ir parādījis, ka es tiek saukt par Dieva bērnu, un es tāda arī esmu, ja? Es esmu Dieva bērns. Bieži vien mēs to aizmirstam. Un tad atkal mums Dievs kļūst par to bārdai no onkulus, tā mākoņa malas, un galvenais tas mākoņs ir tālu projām, tik tālu, ka viņam nav laika gar mums, vai ne? Tās atkal ir nepareizs domas. Dievs ir tuvu, viņš mūs mīl. Un, ko mēs vēl paskatīsimies? Dieva domas par mums ir ļoti labas. Bieži vien pastoties uz mūsu domām, mēs tik daudz slikt par sevi domājam. Bet Dievs saka, mans domas ir augstāks par jūsu domām. Man ceļi ir augstāk par jūsu ceļiem. Es priecājos par tevi dziedot. Ja domājies, Dievs par tevi dzied. Atkal tu negrib ticēt. Cefaņas, vecā derība. Cefaņas grāmata. Tu maz zini, ka tāda grāmata ir ko? Cefaņas, kāds zināja. 3.17 ir teica, ka Dievs par mums dzied. Jo tas kungs, tavs Dievs, ir pie tevis. Viņš nav tālu, viņš ir pie tevis. Tavs spēcīgais glābējs. Viņš priecāsies par tevi, būs pret tevi mīļš, tev piedos un skaļi izpaudīs savu prieku par tevi. Nevis klusiņām. Skaļi, viņš priecāsies, ja, par tevi. Lasam vēlreiz, bija baigi labā vieta. Jo tas kungs tavs Dievs ir pie tevis. Tavs spēcīgais glābējs, viņš priecāsies par tevi, būs pret tevi mīļš, tev piedos un skaļi paudīs savu prieku par tevi. Es nezinu, kāpēc tev bija paņemt dziedāt, iespējams, ka citos tulkojumos ir dziedāt, ja? Bet nu jau ar to vien pietiek, ka skaļi paudīs prieku par tevi. Vai visiem ir šī rakstvieta atvērta? Izlasīsim par sevi, liksim iekšā sevi, jo tas kungs, mans Dievs, ir pie manis. Mans spēcīgais glābējs, viņš priecāsies par mani, būs pret mani mīļš, man piedos un skaļi izpaudīs savu prieku par mani. Ja? Man tas ir domāts. Ļoti labi rakstiet, es pat tādu tik ļoti nepievērstu uzmanību. Bet Dievs par tevi priecājas un tevi visu tās vietas uzskaitīt, šito pantu noteikti pierakst. Un lai tu tad, kad tev nāk melnās domas, ja? Jūs zini, par kādām domām es runāju par sevi. Kad tu sāc domāt melnās domas, tad redz, ka tev ir ierocis, tev ir zobens, ar ko viņas nocirst. Ja? Tas kungs ir pie manis. Mans spēcīgais glābējs. Viņš priecājas par mani. Pat tad, kad es varbūt nepriecājos par sevi, viņš par mani priecājas. Un viņš man būs mīļš pret mani, viņš man piedos un skaļi izpaldīs savu prieku par mani. Tāpēc nebaidies, varbūt tāpēc, ka mēs domājam, ka Dievs ir tas vecais onkuls,
ka mēs viņu neiztramdām ar savu slavu skaļo. Ja? Varbūt tāpēc ir tāds domas, ka nu, kāda dieva namā tā skaļa uzvesties, skaļa dziedāt. Ja? Tā jau nu nedrīkst. Pasties, Dievs pats skaļi uzvedās, ja? Viņš priecājas par tevi. Ja? Tāpēc arī nebaidies slavēšanā, kad cits saka, oj, cik skaļi, nē, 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 tā nedrīkst. Ja? Šie herci nav domāt Dievam. Ja? Decibeļi, jā, vai kā viņas tur sauc. Ja? Šitas nav Dievam domāts. Ja? Tur tik tā klūsiņa, ja? Nē, redz, ka Dievs saka visam kaut ko citu savā vārdā. Ja? Mums tā domāšana bieži vien ir sabojāta ar priekšstatiem, ar tradīcijām, ar to, ko esam dzirdējuši, ko neesam izlasījuši vārdā. Ja? Tāpēc, mīlīši, jāsāk kārtīgi lasīt, lai tu zini, kāds ir Dievs, kā tev rīkoties, ja? Ir jālast tas vārds. Nav aizliegts, jo zini, ka ir baznīca, kur tikai mācītājiem ir Bībele, ja? Kur tie, kas nāk uz draudz, tie nedrīkst lasīt. Tev ir iedot Bībele, tu vari lasīt, bet tu to nedari ko. Saņemies, saņemies, brāli un mās, ir jāsāk lasīt kārtīgi. Tad Dievs par mums priecājās. Un tu zini, Dievs nekad nepārtrauks darīt tev labu. Nekad. Tā kā jau jūs bijāt šajā konferencē, kur stāstīja, kad šis līgavains, viņš šai līgavai sakoja visu laiku, nu Jēzus draudzē, ja? Visu laiku, pat tad, kad viņi tā kā atraidīja vai negribēja, vai man tagad nav laika, ja, vai tagad es negribu, man tagad ir baili, ja? Viņi atraidīja šo līgavainu, bet līgavains nepārtraukt sekoja. Nepārtraukt sekoja, ja? Viņš teica, tu esi skaisti, tu esi brīnišķīgi, nāc man līdz, man draudzeni, ja? Dievs arī tā seko mums, viņš seko un visu laiku saka, es nepārtraukšu tev labu darīt pat tad, kad tu būsi nepareizs. Jo Dievs neskatās tikai uz tevi, ja? Viņš saka, es savu vārdu dēļ tevi izglābšu, nevis tāpēc, ka tu esi labs vai slikts, savu vārdu dēļ, savu vārdu godam, ja es tevi izglābšu. Tāpat arī Dievs saka, viņš saka, neskatoties uz tevi, es tev nepārtraukšu labu darīt. Pieraksti, Jeremija. Jeremija, 32. nodaļa. Dievs tev šodien skūpst ar savu vārdu skūpst, ko mēs arī mācījāmies konferencē. Ja? Vārds tevi skūpsta, vārds tevi atjauno. Tad vēlreiz Jeremija, 32. Es ceru, ka par Jeremijas grāmatu jūs zinat, kur tāda ir, vai ne? Es tik kaut kā nevaru atrast svešā bīmele. Bet kaut kur ir jābūt, vai ne? Izplēst jau. Nē, varētu tā būt. 32. nodaļa ir klāta, 40. pants. Un es lēkšu ar tiem mūžīgu derību. Ka es nemitēšos tiem labu darīt un likšu savu bijību tiem sirdī, lai tie nekad neatkristu no manis un nepaliktu man atkal neusticīgi. Tad Dievs nemitēsies tiem labu darīt. Un lai Dievs tiešām liek bijību mūsu sirdies, ka mēs nekad neatkristu no viņa un nepalikt viņam atkal neusticīgi. Jo viņš zina, ka mums ir tendence to darīt. Ja? Mums ir tendence kaut kad atkrist, kaut kad kļūt sausiem kā tuksnesim. Tāpēc arī šorīt man bija tā lūkšana, lai Dievs pārplūdina mūs ar savu svēto garu, ja? Lai mēs izejam caur tiem tuksnešiem, kas ir mūsu sirdī, un lai mēs varam turpināt viņam sekot, jo viņš savā pusē ir uzticīgs. Viņš gaida, viņš ir uzticīgs, tad viņa vārti vienmēr ir nosargāti. Ja? Mums ir jārūpējas par saviem vārtiem, lai mēs Dievam no viņa neatkristu, ne viņa neatmestu, jo viņš saka, es tev varu ielikt Dievu bijību tavā sirdī arī. Ja? Un tā ir vēl viena lieta, ko Dievs man arī šorīt runāja, ka mēs braucām šurp, vienkārši lūdzu un pārdomāju rakstavietas, jo bijība ir īstenībā ļoti svarīga lieta, kas mūsdienās baznīcās pat iztrūkst. Tā nevērība, jā, tā ir nevērība. Nevērība, kad trūkst šīs Dieva bijības attiecībā uz saviem brāļiem un māsām un attiecībā uz Dievu. Jā. Tā bija rakstaviet, kur un svētais garsti, ka tā lika paskatīties un tiešām pārdomāja, tā ir filipieši. Filipiešiem otrā nodaļa. Tas bija ne pa tēma no šitā te, bet es zinu, ka Dievs grib, lai tomēr par to jūs runāju. Filipiešiem otrā nodaļa. 12. pants, man liekas. Jā. Tātad mani mīļie, Pāvils to raksta.
Filipiešiem, tā kā jūs vienmēr esat paklausījuši, nevis manā klātbūtnē vien, bet tagad daudz vairāk manā prombūtnē, gādājiet ar bailēm un drebēšanu, ka to pat svēti. Gādājiet, ja, ko bieži vien Dieva gars, kas saka, mēs aizmirstam draudzēm. Par to, ka arī mācītāji par to runāja, ka mēs esam saņēmuši gara glābšanu. Ja? Gars ir glābts, bet par dvēseles glābšanu ir jārūpējās nevis Dievam. Dievs nerūpēsies par tavu dvēseles glābšanu. Viņš viss ir izdarījis. Par dvēseles glābšanu ir jārūpējās tev ar bailēm un drebēšanu, ka to pat svēti. Mēs bieži vien tās lietas aizmirstam. Ieejam tādā haleluja ticībā, ja? Kad viss ir okidoki, ja? Bet aizmirstam par šo Dievu bijību. Un tas arī traucē brāļu un māsu attiecībās, jo, ja neesam dievbīgi, mēs varam pateikt arī kaut ko tādu, ka nu, tas jau bija tikai joks, bet īstenībā tas otru cilvēku var aizskart, un diezgan dziļi. Ja? Tāpēc Dieva gars viņš atgādina bijība, rūpējieties ar bijību, to, ko jūs darat, tur, kur jūs kalpojat, tur, kur jūs esat svētdienās, kad esat dievkalpojumā, ar Dievu bijību rūpējieties, gādējiet ar bailēm un drebēšanu, te pat ir teicis, ja? Ka to pat svēti. Un vēl viena vieta, ko Dieva gars man tieši iezīmē šeit, 21. Pants. Tad, kad mēs pazaudējam šo bijību, sanāk 21. Pants, jo visi meklē savu, nevis Kristus Jēzus labumu. Nezinu, kāpēc, bet Dieva gars liek par to runāt. Ka meklē savu, nevis Jēzus Kristus labumu. Un zaudējot šo bijību, ja, sanāk šis pants, ka Dievs saka, atgriežamies. Atgriežamies pie bijības, rūpējamies, lai mūsu dvēseles taptu glābtas, neejam tādā rutīnā, kaut kādā skriešanā, iešanā, un ka mēs aizmirstam palūkt, aizmirstam vārdu palasīt, aizmirstam, ka tur ir cefaņas grāmata, aizmirstam, ka tur ir kaut kas vēl. Mums ir sava ticība. Mēs izveidojam tikai savu ticību, savu reliģiju, ja? Svētdienas, ja? Svētdienas kristieši. Un tas nav labi, tas nav labi, Dieva gars saka, lai mēs atgriežamies, lienāk šī bijība, lienāk šis dzīšanās pēc svētuma. Es arī pie sevis to ieraugu, es to nesu tikai, kad met akmentiņus jūs dārzā, ja? Es ieraugu pie sevis, jo tad, kad es atgriezos pa īstam, kad es jau iepazinu Jēzu, man jau bija kaut kāds 16 gadi, un es jau tā diezgan apzināti domāju, un katru vakaru, es sēdēju un es nožēloju savus grēkus, ejot gulēt, jo es zināju, ka jebkura diena var būt tā, kad atnāks Jēzus, un tu var palikt aiz borta, ja? Kad, un tā, tas gāja gadiem, jā, es tur katru vakaru tā lūdzu, un pēc tam kaut kā tas tā kā izplēnē, tā kā pagājas, liekas, viss tā forši, vai tad man grēki, nē, man nav grēki, nekas tāds īpašs nav, es neko slikti īpašs nedaru, es nezogu, es nemeloju, ja? Bet... Dievs saka, ir jāsakārto savu sirds tik un tā, jo jebkura diena var būt Kristus atnākšanas diena. Es nezinu, kāpēc iedomājos, tas varētu būt vakars vai nakts, ja? Tas punkts, kad viņš var atnākt, bet viņš var atnākt jebkurā brīdī. Bet ir svarīgi savilkt šo kopsavilkumu savus dienas galā un padomāt, vai mans sirds bija pareizs pret manu tēvu, pret manu dievu. Ja kaut kas nebija kārtībā, kur mums jāiet? Sienas skapī, kambarī, ja? Mūsu kambarī, kur tēvs mūs redz slepenībā. Viņš mūs redz. Arī tad, kad tu dari kaut ko sliktu, kā mēs paskatāmies? Vai kāds mūs neredz? Ko? Kā mēs skatāmies? Pa labi, pa kreisi, vai ne? Un tad mēs darām, un neviens mūs neredz. Bet vienmēr mēs aizmirstam, kur paskatīties? Uz augšu. Tēvs, kas redz slepenībā. Nav teicis, ka viņš tikai tevi skapī tevi redz, ja? Kad tu ieies tevi skapī, viņš tevi tu redzēs. Viņš tevi redz visu laiku. Tā kā kaut kas te stāsti arī no sludinātiem, ka mūs filmē no debesīm. Tā kā bagači te filmē visu laiku, tā no debesīm tā kamēr, ja? Filmē un skatās. Ko tu dari? Kā tu rīkojies? Tavs domas viņš redz no tālienes. Tavs vārdus, pirms tu viņus esi izteicis, viņš jau zin viņus, ja? Liekas neaptveram, bet tāds ir mūsu Dievs, tāds ir mūsu tēvs. Tēvs, kurš, viņš saka, es tev piedošu,
es tev žēlošu, bet tev arī kaut kas ir jādara. Tev ir jādara, tev ir jārūpējās par savas dvēseles glābšanu. Tev ir jāstaigā Dieva bībā, jāpieņem tas vārds. Un neaizie mājās, o, es pirksti pilnu klādu, aizsviešu kaut kur stūrī, līdz nākamajai svētdienai. Ja? Nē, paņem, ja kāds vārds iekrit tavā sirdī, kaut vai cefaņa, ka mans kungs priecājas par mani, dzīvo ar to, tā ir tava maize. Tas ir tas, kas tev vajadzīgs. Ja? Dieva vārda maize. Halleluja. Halleluja. Slavu Dievam. Un tiešām arī, kā es pašā sākumā stāstīju, lai mēs nebrienam tikai līdz ceļiem. Švaka būs ar to nomazgāšanos. Ja? Ceļi būs tīri, bet pats tu nevarēsi nomazgāties un peldēt. Mums ir jāiet dziļāk. Mums ir jāiet dziļāk šai ūdenī. Un to ne tikai es saku, kas bija Evelīna, man liekas, arī par to runāju, vai ne? Ka tas ūdens, viņš iet dziļāk. Dziļāk. Bailes ir, jā, protams. Bet tev ir jāpaļaujas. Ziniet, kā es mīlu peldēt dziļumā? Oskars jau zina. Nē. Vēl labāk, es paņem vienmēr līdz glābšanas riņķi, ja? Riņķi vai man ir tādi gari makaroni, ja? Tad visam vienkārši ieliekas tur padusē un peld pa dziļumu. Ja? Un es tā domāju, arī laba peldēšana. Es varu būt droši, jo man ir Dieva vārds. Dieva vārds uz kā turēties tajos ūdeņos. Ja? Tāpēc tev ir vajadzīgs Dieva vārds, tev baili no dziļumiem. Paņem Dieva vārdu makaroni, ja? Tu ieliekas tur padusē un peldi. Ja? Un tad man patīk darīt tā, ka es peldu un es gribu ar kājām aizsniegt, cik dziļš tur ir. Un tad tu nevar aizsniegt, ja? Vai kaut tu aizsniedz un tur kaut kas duļķains apakšā, tad jāpelda kaut tālāk. Ja? Kad ar Dievu ir aizraujoši peldēt. No sākuma es saku, ir bailes, bet pēc tam ir aizraujoši. Ja? Aizraujoši šī peldēšana. Un es jau teicu, ka man nepatīk runāt, tā kā sanāca gari, vai ne? Halleluja! Dievs ir labs. Tas, ko es gribēju pateikt, ir, ka Dievs tev mīl. Dzenies pēc viņa. Esi paties ar viņu, ja? Ej tai kambarī vienreiz, ja? Ej tai kambarī, runājies ar viņu, uzticies viņam. Jo es tev pateiktu, ka Dievs tiešām ir uzticīgs, jo es jau to esmu stāstījusi. Bet, nu, kaut kā gribas vēlreiz pastāstīt. Man bija labas draudzenes. Labas draudzenes, nu, pat tiešām labas. Mēs visu kaut ko kopā darījām, pat zemenes zagām kopā, ja? Es gan nezagu, man mājās bija daudz zemens, bet meitenēm gribējās, es stāvēju sardzē. Ja? Nu, mēs visādas muļķības esam darījuši kopā, bet viena lieta, ko viņas nemācēja, glabāt noslēpumus. Un man tur ir viens puisis, nu tā patik, un es domāju, tas savai draudzi neizstāstīju, es tevi izstāstīšu, bet tu tik nevienam nesaki. Nu nevienam, jo, nevienam, nevienam. Nākamajā rītā, kad es izgāju sētā, man jau viss meitenes apkārt, nu, kāda tev ir ar to puisi tur? Un es stāvu, kā rūdeni apliet, ja? Es viņš teicu, nestāst. Nu, es jau nevienam, es tik Mārītei. Mārīt baibai. Baiba tālāk, ja? Un viss sēt jau zina, ja? Un no tā mirkļa, es teicu, bija tāds aplauziens. Es nevaru uzticēties. Es nevaru uzticēties cilvēkiem. Vismaz tādas dziļas lietas stāstīt. Un no tā laika es gāju tai kambarī. Es gāju kambarī, viņam es varēju stāstīt, un ticiet man, neviens vēl nezina. To, ko es viņam izstāstīju, sētā neviens nezina, ja? Vispār neviens nezina. To zina viņš un es, ja? Jo viņam mēs varam uzticēties pa īstam. Ja cilvēkam ir šī vajadzība, kādam stāstīt noslēpumus, viņam ir vajadzība. Jo nu, mēs tā esam radīti, nu neko nevar izdarīt, ja? Mēs gribam kādam uzticēties, un viņam mēs patiešām varam uzticēties. Es esmu pārbaudījis. Labs draugs. Mhm. Tieši tā. Halleluja! Es nezinu, vai tās fonogrammas iet, Mik, iet? Ai. Un Dievs neļauj tāpat tās vien runāt tikai. Un no rīta viņš atgādināja, ka man ir jāieraksta tās dziesmas no sintezātora fonogrammā un jānodzied. Jo ir vārds, ka mēs uzvaram sātanu ar asinīm un ar liecības vārdu. Ja man bieži vien nesanāk kaut kā liecināt, tad dziedāt un ar to liecināt man sanāk. Ja? Un Dievs ir iedevis šīs dziesmas. Es gribu tā kā divas no tām nodziedāt, noliecināt. Nē, man nav trīs. Man divas Dievs teica, ka ir vajag. Sākšu es ar to vienu. Katrai dziesmai īstenībā ir vēsture.
Katrai dziesmai ir vēsture. Viņas nenāk tā, o, tu taļi vaļi vai uztaisi kaut kādu. Un tad atskaņas pielik klāt, viņas tā nenāk. Dziesmas atnāk kaut kādos pārdzīvojumos, kaut kādos notikumos dzīvē. Un šī dziesma ir tāda viena no interesantajām dziesmām, jo vārdi nav mani. Vārdi ir no viens citas sievietes. Tāda, viņa bija, viņas vairs nav. Tā ir Ludmila Japiņina. Viņa bija tāda sieva, kurai katru dienu Dievs deva pa dzejolim, citreiz pa diviem, pa trijiem. Viņai pat ir iznākusi grāmata. Un šī vārdi tā kā uz mani runāja un sevišķi piedziedājums. Ja mēs zinām, Bībelē ir tādi panti, ka esiet bez vilts kā baloži, bet gudri kā čūskas. Ja? Un šajā dziesmē ir šis pants tā kā iepīts iekšā, lai mēs sargājam sevī patiesību. Bieži vien mēs gribam izpatikt cilvēkiem, bet tas nav jādara īstenībā. Mūsu acīm jābūt vērstām uz Dievu, kā šīm baloža acīm. Atceramieties, kā baloža acis redz iekšu. Ja? Viņas skatās tikai uz kungu, ja, uz to savu ceļu. Viņa neredz tā kā mēstru pa labu, pa kreisi. Ja? Vai piemēram, mēs aizēju teist, redz, ko tur aizmugurē dar. Ja? Tas nav baloža acis. Baloža acis skatās taisni uz to, uz ko viņiem jāskatās. Un šeit runa arī par sirdsapziņu. Lai sirdsapziņa vai šī bija, par ko es runāju, lai tā mūs spēja pareizā laikā modināt. Jo Dievs ir nolicis tev un man laiku, kā jau mēs lasījām apustuļu darbos. Katram ir savs laiks, katram ir savs robežs, katram ir sava vieta, kur būt. Un Dievs ir tev nolicis laiku un man. Un šis laiks, viņš nekur nepazūd, viņš vienmēr ir klāt. Un tu nevar paņemt Dievu plānu vai Dievu laiku nolikt malā un teikt, lai pagājiet, ja? Viņš saka, tavs laiks, mans laiks ir pie manis. Dievs nolicis tajā Dievu prātu piepildīt. Jā, acis, jā. Tā ir dzīves. Ja acis no acīm vairās, nav patiesības starp mums. Es gribu paložu bez viltu skatu sevī un tevī pasargāts. Ar čūskas viltību gudro patiesību sevī un tevī aizdedzināts. Lai nevairās acis no acīm, lai sirds sirdi jūt, sirdsapziņa, kā pareiz pūkstens var uz Dieva nolikto laiku modināts. Ja acis no acīm vairās, nav patiesības starp mums, gribu paložu bez viltu skatu sevī un tevī pasargāts. Lai nevairās acis no acīm, lai sirds sirdi jūt, un sirds apzīņa, kā pareiz pūkstens var uz Dieva nolikto laiku modināts. Ar čūskas viltību gudro patiesību sevī un tevī aizdedzināts. Acis no acīm, lai sirds sirdi jūt, un sirds apziņa, kā pareiz pūkstens var uz Dieva nolikto laiku modināts. Mans laiks un tavs ir Dieva paredzēts, tas vienmēr mums klāts, to nevar nolikt malā un likt, tam pagaidīt. Mans laiks pie manis, Dievs nolicis tajā, Dieva prātu piepildīt. Mans laiks un tavs ir Dieva paredzēts,
tavu aicinājumu, to, kam tu esi rakstījis grāmatu priekš mums. Palīdz šo laiku piepildīt. Jo tu esi mūsu tēvs, tu esi labs, un tu gaidi uz mums, kungs. Halilujā! Slāvu Dievam! Un nākamā pusam vienkārši liecība. Dzīvoju pasaulē grēka tumsā, nezināju, kur vad man ceļš. Tad vienu dienu sirdī iespīdējā, gaismā no debesīm. Dzīvoju pasaulē grēka tumsā, nezināju, vad man sēž, tad vienu dienu sirdī iespīdējā, gaismā no debesīm. Atrada mani Dievs, šajā pasaulē ļaunā, atrada mani Dievs, atrada mani Dievs. Atrada mani Dievs, šajā pasaulē ļaunā, atrada mani Dievs. Halilūja, kungs, ka tu esi man atradis. Slāvu tev, kungs, pateicību tev. Halilūja. Hey. Šodien gribu teikt, bez Dieva nedzīvojiet. Jo bez Dieva tikai grēks un tumsa ir, bet ir daudz labāks ceļš, kurš ved uz debesīm. Tikai atdod sirdi Jēzum Dieva dēlām. Šodien gribu teikt, bez Dieva nedzīvojiet, jo bez Dieva tikai grēks un tumsa ir. Ir daudz labāks ceļš, kurš ved uz debesīm. Tikai atdod sirdi Jēzum Dieva dēlā. Izmainīt par tevi viņš, izmainīt par tevi viņš, šajā pasaulē ļaunā, izmainīt par tevi viņš. Izmainīt par tevi viņš, izmainīt par tevi viņš, šajā pasaulē ļaunā, izmainīt par tevi viņš. Halilujā, viņš var tevi izmainīt. Halilujā, Jēzu, tu esi uzvarētājs, kungs. Uzvarējis dums un grēku, Jēzus atbrīvojis mani un tevi. Atvēris viņš ceļu pie tēva debesīs un uzvarējis. Ir grēku un tūgumsu, Jēzus atbrīvojis mani un tevi. Atvēris viņš ceļu pie tēva debesīs un uzvarējis ļauno pasaulī. Uzvarējis viņš, pasauli ļauno uzvarējis. Par to, ka tu mūs esi atradis.
par to, ka Tu mūs esi izmainījis, Kungs, un ka Tu mainīsi no dienas vairāk un vairāk un vairāk un vairāk, Kungs. Halleluja, Kungs, mēs slavējam Tevi, Kungs, mēs godinām Tevi, Kungs, halleluja. Un mēs gribam lūgt, Kungs, Dievs, mēs gribam lūgt, lai Tavs vārds, Kungs, Dievs, maina mūsu sirdis. Lai mēs ieraugam to, Kungs, ka Tu kā Tēvs mūs mīli, ka Tu mūs pieņem. Pat tad, kad mēs paši sev nepieņemam, pat tad, kad mēs paši sev nepatīkam, Kungs, pat tad, kad mēs, Kungs, cīnamies Tev pretīm, Tu mūs mīli, Tu mūs turi, Tu mums piedod, Tu mūs ved tuvāk sev, Kungs. Dievs, pat tad, kad mēs esam ļauni, Kungs, tad jau Tu mūs mīlēji, Kungs. Tad, kad mēs bijām grēkā, Tu jau mūs mīlēji, Kungs. Tāpēc, Tevs, mēs atdodam savu sirdis Tev. Dievs, mēs atdodam, nododam savu sirdis Tev, Kungs, lai Tu var mainīt, lai Tu var darīt savu darbu, lai mēs saprotam Tevi, Kungs, lai tiešām nāk šīs alkas un slāpes pēc Tavu vārda, pēc Tavu dzīvā vārda, Kungs, Dievs, un pēc šī kambara, Kungs, kur Tev pielūgt, kur Tevi satikt, Kungs, kur smelties Tevī, Kungs, Dievs, šo ūdeni, tā, lai mēs varam peldēt, Kungs, Tavā garā, lai mēs varam plūst Tavā garā, Kungs, Dievs, jo tur ir mūsu atbildes. Tevi ir mūsu atbildes, Tevi ir viss, kas mums vajadzīgs. Halleluja, Kungs! Tiešām, lai mūsu sirdīs atjaunojās šie bijība, dievbijība, Kungs, Dievs, šī meklēšana. Kungs, lai mēs nepaliekam sausi kā tuksnesis, kā sausi dārzi, Kungs, Dievs. Dievs, mēs gribam, lai mūsos būtu tiešām Tavs gara mitrums, Kungs, Dievs, lai mūsos būtu Tavs gara ūdens, Kungs, no kā nāk, Kungs, Dievs, kas baro mūs un nes mūs augļus, Kungs. Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Kungs, mēs nododam savu sirdis Tev, mēs nododam savu sirdis Tev. Nāc un dari mūsos savu darbu, Kungs. Nāc un dari mūsos savu darbu, Kungs. Halleluja, halleluja. Sūrama, kas šidērama sū. Lērama sūdūrama šidērēba, ko sūtūrama šeja. Lērama, ko sūmbūro, ko šidērēba, sūdūrobu šīrama, lērama sēja. Hora mama ma shidere ba bo santoro mo sedere ketia. Lora mama na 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 ma na de borodo santoro ketia. Halleluja, halleluja, halleluja. Ja ir te kāds cilvēks, kurš tiešām jūt, tā kā es stāstīju šajā līdzībā, nevis līdzībā, bet gadījumā, ka tu brieni, un tev ūdens tikai ir līdz ceļiem, līdz ceļiem, līdz ceļiem, un tu netiec dziļumā, tu netiec dziļumā. Kīdamā sūrāmā šīdērāmā sēja, kīdamā sūrāmā sēja, tīdērāmā sēja. Halleluja, vai slāvē, tev varu kāds uzspēlēt? Halleluja, sūrāmā šīdērā, kīdamā sūrāmā sēja. Ja tas esi tu, kīdamā sūrāmā sēja, tīdērāmā sēja, bolorāmā sēja, kīdamā sūrāmā šīdērāmā sēja. Lūra rabā sindirīmā rabā sūkū tūrā mūsījā. Dievs grib mainīt tavu situāciju. Dievs grib mainīt tavu situāciju. Dievs grib mainīt tavu situāciju. Kērāmā sūrābā šīdērīmā sūrāmā sīdērīmā sēj. Hēlārāmā sāntārāmā sīdērīmā sēj. Halleluja sūrānāmā šīkērāmā sūrālāmā šīkērāmā sēj. Ērāmā manā rabā sūdā rabā šējā. Hallelujah, Tavs.